Testējam XTL Circle K degvielu. Paši tad izdomājat, jāšpiko no konkurentiem. Un beigās tāds gailīts. Tas vecozēn ir tavs paraksts. Klausies, kā mēs varējām kaut kā nošpikot, ja mans raidījums iznāca 2 stundas ātrāk nekā visiem pārējiem. Un tu tiešām domā, ka es skatos, sekoju visiem apkārt un mēģinu izdarīt kaut ko līdzīgu? Tici man ir savs ceļš ejams. Man pilnīgi neinteresē, ko dara citi, kamēr viņi nelien aiz manam robežām. Ticiet man, ja jūs pienāksiet pārāk tuvu, es došu atbildi. Un atbilde būs tāda, ka nevienam maz neliksies. No tā var ciest visa joma. Tas nevienam nav vajadzīgs. Priekš kam? Ejiet savu ceļu, dariet savu darbu, mēģiniet katru dienu kaut ko attīstīt, kaut ko izdomāt jaunu. Priekš kam rakņēties svešajās drēbēs? Mani tas neinteresē. Man ir savs plāns, man ir sava stratēģija, un katru dienu es mēģinu ievest kaut ko jaunu. Es katru dienu mēģinu būt labāks nekā vakardien, nevis salīdzinu sevi ar pārējiem un mēģinu kaut kā pazemot citus, lai uzceltu sevi. Esiet taču bišku gudrāki un nevajag klausīties pilnīgi visam, ko jums saka. Pamēģiniet ieslēgt smadzenes un nedaudz izanalizēt. Tad mēs nedzīvosim tādā pakaļā, kā mēs tagad visi atrodamies. Video varat noskatīties, mums ir profilā links uz mūsu YouTube kanālu, pēdējais video par degvielu XTL. Viņa tiešām palīdz iziet tehnisko apskatu.